Tikmēr Jēkabpils dambja rekonstrukcijai nepieciešams par 4,3 miljoniem eiro vairāk nekā sākotnēji paredzēts. Kamēr trūkstošā summa nav atrasta, lai gan būvnieks atrasts, darbi netiek sākti. 600 tūkstošus eiro gatavi ieguldīt pašvaldība, aizņemoties, un Jēkabpils novada aizņemšanās plāni gan ar šo nebeidzas, tāpēc tas rada bažīgu finanšu ministriju. Un plašāk stāsta Dinija Jemeļjānova. Ziemassplūdu sekas Jēkabpilī manāmas vēl joprojām. Privātmāju pagalmos, kuros pirms 9 mēnešiem ieplūda ledainais ūdens, daudz vieta redzamas laivas, būvniecības materiāli, uz ēku sienām redzams, cik augstu sniedzās ūdens. Nu, vienkārši ražas nebija. Nebija ražas? Nu, jūs rēķinat, visi sāļi saplūda, visas. Cilvēki tur remontējās, tur visi kaļķi, viss tak saplūda te iekšā. Ūdenī uzbriedušās grīdas remontē, bet dambi nē. Vēl plūdu laikā gan pašvaldības, gan valdības amatpersonas pauda pārliecību, ka rekonstrukcija jāuzsāk šogad. Visas izteces, kas iet uz Daugavu, ir sakārtotas, lai viņas varētu strādāt, lai tos lietus ūdeņus, kas nāk no pilsētas, viņus arī novadītu Daugavā tā, kā tas ir paredzēts pēc projekta. Bet ja pēkšņi uzkāp ūdens līmenis ziemā, kā tas bija pagājušajā, ja? Nu, tad, protams, kad nekur nekas nav pazudis. Vasaras sākumā tapa skaidrs, ka 10,7 miljoni eiro dambja rekonstrukcijai būs pieejami no Eiropas fondiem. Būvnieku iepirkumā pašvaldībai izdevās atrast vasaras beigās. Tagad aprēķināts, ka nepieciešami 16,9 miljoni eiro un ar iepriekš iedalīto nepietiks. Pārsvarā tāpēc, ka projektējot atklājies, ka daudz vietu jāremontē, piemēram, nolietojušies kanalizācijas spiedvadi. Vēl pašvaldībā vēlas, lai dambja apkārtne būtu vizuāli pievilcīga, tāpēc nu gatavi atbalstīt arī ar pašu iesaistīšanos, ņemot aizņēmumu. Aizņemties vēl Jēkabpils novads vēlētos, lai piemēram asfaltētu šo ielu. Kopumā pašvaldībā vēlētos remontēt pa 49 ielas. Un ja viss tas tiktu darīts, tad pašvaldības kredītportfelis pietuvotos maksimālajiem iespējamiem. Likums nosaka, ka pašvaldības var droši aizņemties, kamēr vien saistību apmērs nepārsniedz 20%. Jēkabpils novada pašvaldībai šogad tie ir 15%, nākamgad būšot 17%, informē Finanšu ministrijā. Taču šobrīd vēl nav izskatīti vairāki aizņēmuma pieteikumi ielu remontiem. Tie visi nav tādi ļoti grandiozi projekti, bet kopējā summa par šiem projektiem savācās 10 miljoni. Nu, tātad tas gan ir ļoti nozīmīgi. Mēs esam gājuši uz šo divus gadus, veidojot dažādus projektus, taisot projektus šīm ielām, ja, un beidzot mēs to varētu realizēt, un tagad atteikties tas arī būtu, nu, tomēr pret tiem iedzīvotājiem arī nebūtu godīgi. Ja. Prioritāte ir dambis, tāpēc no daļas ielu remontēšanas projektu atteiksies, saka mērs. Pašvaldībām es silti ieteiktu rēķināties varbūt ar to sliktu, tāko scenāriju, kad procentu likums turpinās augt, un tas ir jāņem vērā arī uzsākot jaunas investīciju projektu realizāšanu. Es pieļauju, ka Rēzeknes stāsts ir pietiekoši pamācošs. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā informē, ka skatīšanai valdībā ir sagatavoti grozījumi ministru kabineta noteikumos, paredzot palielināt Eiropas reģionālā attīstības fonda finansējumu un ļaut pašvaldībai piedalīties ar savu līdzfinansējumu aizsargdambja rekonstrukcijai. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.